sastais spēlētājs ir ļoti, ļoti nozīmīgs šajā čempionātā. Daudz galvains, daudz rokains un daudz balsains šis spēlētājs bija. Paskatīsimies lūdzu vakardien. Emocijas vienkārši, tad, kad Daugaviņš ielika iespējams svarīgākos vārds guvt savā karjerā, vienkārši nereāli. Superīga spēle. Visi izsaka to, ka šveicieši nebija neviens viņus uzvarējis. Mēs viņus uzvarējām, tas nozīmē, ka mēs uzvarēsim pasaules čempi hokejā. Jā! Jūs tam ticat? Jā. Kāpēc? Nu, kāpēc ne? Sestdien mēs kravājam koferis un braucam uz Tamperi. Viss skaidrs. Kurš bija labākais spēles moments, ko ja jāizvēlās? Daugaviņš. Daugaviņš, jā, 3-3. 3-3. Super vienkārši. Viņš bija pelnīts. Pelnīja par visu sezonu. Kā viņam nevajag. Par visu čempionātu. Jā, par visu čempionātu. Beidzot iemetat tad, kad vajadzēja. Nu labi, kurā brīdī likās, ka būs tajā jūras dibenā? 3-9. Nekad. Mēs ticējam visu laiku. Mēs zinām, ka būs labi. Kāda bija atmosfēra šeit ārā? Ļoti laba! Brīnišķīgi! Meitenes ir iepazinušas hokeja noteikumus. Nosacīti. Mūsu noteikumi! Kamēr esam vairāk matikā, viss kārtībā. Kurš ir favorīts izlasē? Abols. Nē, Rubīns malas. Es meitenē prasu. Abols. Mans mīļākais spēlētājs ir Daugava. Es viņu mīlu reāli jau sen. Kāpēc? Viņš ir malac. Un viņš ir kapteins. Nē, tāpēc viņš ir kapteins, ka viņš ir malacis. Cik jūs viegli tikāt pie biļetēm un vai bija tā vērts? Katra centa vērts. Mēs nopirkām biļetes februārī, decembrī jau. Un tiešām bija katra centa vērts, neko nenožāloja. Mēs bijām ar pirmo spēli ar Kanādu un pat ar visu to šī spēle visu atsver. Tiešām iespaidīgi. Kā svinēsiet, kas rīt paredzēts? Rīts darbi jāiet, jābūt atbildīgi. Oficiālā valsts brīvdienas, starp citu, ja kāds nezināja. 5 spēles uzvarēts pēc kārtas, tautas neredzēts. Es ļoti ceru, ka mēs būs sastāvi. Super, paldies tev, Baldi, vakar un esi uzmanīgs, ja? Ko mēs varam mācīties? Viens ir tas, ka mēs sakam, ka viņi bojā mums nervus, bet ko varam mācīties no Latvijas hokeja izlases arī kā sabiedrība paņemt? Nevis vienkārši panot, bet paņemt. Nekād nepadoties. Vai kā liekas, ka cik bezcerīga situācija, nekad nepadoties un ticēt saviem spēkiem, ka viss ir iespējams. Protams, prieši, kam padoties, ja tu esi stiprākais. Es šodien biju pie friziera, un viņa teica, ai, nu, maz ticams. Es šodien biju pie savas darbā. Viņa teica, ai, nu, maz ticams. Es teicu, es ticu mūsu pušiem. Un šeit ir! Kā sauc tavu frizieru? Sveiciet visām frizieriem! Sveiciet visiem un apsveicam uzvaru! Pieslēdzamies atpakaļ studijai! Latvijā! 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 Vakarā pie arēnas Rīga, lūk šāda atmosfēra. Reina Zošinieks, paldies Reina, par darbu un par ļoti spilgto kolāžiņu, par emocionālo gammu, ko tu paspēji noķert, sarunājoties ar līdzjutējiem. Starp citu, biļetes uz ceturtdaļfinālu esot izpirktas visas. Kāds pārsteigums, kāds brīnums, vai ne? Bet laukums pie arēnas ir liels un ietilpīgs. Uz to var iet bez biļetēm, bet noteikti ar labām emocijām, ar labu noskaņojumu. Tā kā tur visi gaidīt, tur tāds kārtīgs festivāls. Latvijas Zviedrija, rītvakar.